Kur plötsligt tätt och sidomis. Så ser jag kanske är bavle. Kako tik fret i kvaristova. Vem kanske är normal precis strut Sara, bre. Tas ir tipa tā kā, blēd, ultimate field, tipa, blēd, tur brūcē netīrumu, blēd, un tur sastur to, blēd. O, nikojā man pat lago bišķi. Nē, bet tā ir pleasing, īstenībā tas boss fights tāds ir diezgan. Es nezinu, kas te jādara. Es vienkārši sita to čumbrī. Man pagaidām nekas vēl netaisa one hits, man pagaidām visi kārtībā, bre. Oi, bļa, aizēja atzīme, es pats savu sakīlu, kad citu. O, bļa, fuck, beidzās magic. Bet it's on you, it's on you, it's on you. Shit. Nu jā, pēdējais boss kind of, jā, nebūs tik viegli. Saprat, kas tur jādara pie Melner? Paga, dzirdi mani? Tagad jā. Bļēdzi, es biju netīšām savu fucking nomjūtu. Ej, tu dirst. Es laiku runāju, bet tas, bļē, what the fuck? Es arī es laiku runāju. Jā, tu saprati, kas te jādara? Kill the ads and the guys say to get the cure for bosses deeper. Sāk vienkārši. Bet šobram pārā visu savu soldāru skies vēl. To sūt laikam nevar tā vienkārši pirfajot. Vai tu iebāst. Nu, brez. Man ir... Es varu vienkārši aikus viņu pīpēt. Es vienkārši tankoju viņu, brez. Kur mans aikus viņš? Es tikai off healers. Nu, tu esi healers, principā jā. Es tevi sauku pa healer at this point, jā. Tu staigā un revai būt tos loks. Es tev reāli sauku pa healer at this point. Ja atzīvināt teammates nav būt healeri, tad es nezinu, kas ir, bļi. Nē, nu man tankbārā ir viens downs, viens shields, divi heali un, jā. Es pa lielu, es sapratu, ka man labāk vajag divas heals. Es zinu tikai tūkstot apmīzīšos, bļa, zaibots. Tas dungeons ir itīgi ilgs, bļa. Tas ir normāli dungeons, viņš ir... Vai ne, viņš reāli tā kā veterāni dungeons. Tas noteikti kaut kāds jaunais dungeons kaut kur pēdējā gada, ne? Jā. Viņš jūtās itīgi tāds, bļa, ir itīgi fresh. Fresh from the... From the... Wuhong, kas tīpa greit, nekā, jā. Kas ir tikai jādara, jāšņāt, jā. Nē, jums jāsit no stādēs un jādabūt par bļēģi. Antibaktērijas, mums vajag mikrodozēt, tīpa to vīrusu, lai mums izstrādā tos imunitāti. Varbūt tev labāk tanku, tavu, es nezinu, kam labāk tanku, tu... Nē, jo tu vari notaunkot viņu, vai ne? Jā. Jo redz, viņš man ignorē. Viņš man reāli ignorē. Davai... Paga, tījos zaļajos. Es nāc šitajā. Ā, laikam jāstāj tījos labajos zaļajos, tījos. Sit. Mums jāstāv zaļajos? Nē, zaļajos nav jāstāv.
Zaļajos nav jāstāv. Turbūt tas bija kaut kāds kīlera spēles, nu viņš izskatījās, okei, okay. Viņš nebija tā kā, ķipa tā kanalizācijas. Jo viņš tur izsauca puņas iekārši, kas man uz galvas uzskrita, ne? Okay, aš tajā vietā mēs nomirām pagaidu. Es nezinu, kas pie vēlna notiek. Bet šitajā vietā, es zinu tikai to, ka mēs šitajā vietā mirām visi nos... Jā. Vai cīt? Cel. Tagad ir moments. Es piecelšu otru. Es vispār nesaprotu, kas man... Ka es ar šo bosu reāli neesmu ierubījis. Es vienkārši sēžu pie viņa un ņemu daudz viņu. Jā, es vēl joprojām nevaru iebraukt, nu kā... Nu, ja viņi tipa saprot, ir čoks farmošs to dungeon, un viņš tipa zina, kas jādara, nu... Katru dienu sešas reizes iet reāli. Jā, es teicu, ka viņi kaut kāds items tur vajag. Speciāli items, lai nenomierta pie šitā bosu. Tu var nopirkt par 10k gold. Nu tā kā eksekūtojam, nevajag eksekūt. Čuriņi kaut kādu nostaisīs viņš tikai čuriņi. Čustaisīs paļu, čaplīzīs es. Čacējusies bērnību, kā viņi apsaukāja puņķi tāp un numurs. Lielāko čuriņu. Šits pat nebija pēdējais boss. Tu joko? Tas nebija pēdējais boss? Nu man viņš likās viktīgs mīkstais.